Hei, sēņotāji, ko jūs tādi saskumuši? A ko priecāties? Visu dienu nosēņojušies. Vajadzētu vēl uz vakaru kājas izkustināt. Nu, kur tad tu mežā mūzika dabūsi? Nu, kā nu ne? Zvans disko busam! Mēs varam aizbraukt arī pie jums, izkliedēt jūsu garlaicību. Izvēlieties vietu, laiku un zvaniet mums! Mēs atbrauksim pie jums! Vai jūs esat no sēņošanas, no pirts, no sporta pasākuma vai pašā sporta pasākumā? Mēs iegriezīsimies pie jums! Un jautrība varēs sist augstu vilni.